Palaikāsim starp rindām, sporta aprindām, kopš šaniem laikiem zināms tāds vārds distancēšanās. Ieturam distance, kāds devās distance, distances garums un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi. Taču līdz ar Covid protokolu vārdam distancēšanās, nu distance ne, bet konkrētam vārdam distancēšanās ir pavisam, teiksim tā, pārdoma pilna nozīme. Jo Covid protokols ir jāievara šajā laikā un visiem profesionāliem sportistiem tas ir jāliek aiz auss. Bet mēs varam apsmaidīt, piemēram, kā Andrejs Rastargujevs, mūsu biatlonists labākais, joprojām ietur distanci šaušanā. Ja, tad, ja ir mērķi, tad nu, paņem bišu pa labi vai pa kreisi, bet tikai ne vidū, jo distancēšanās. Ja. Tad pat distancēšanās sanāca pagājušajā nedēļā mūsu basketbolistiem, tad, kad viņi tieksim tā, distancējās no iespējamās uzvaras pret Bosniju, lai gan tā distancēšanās bija tāda laukuma mērogos skatām, taču tas bija diezgan skaisti un galvenīgi, bet vislielākās pārdomas man rada Kamaniņu divnieku ekipāžas, jo kā lai viņi distancējas, pārdomājot šo, kā lai distancējās brāļi šici, guļot viens uz otra, vai jebkurš cits, kas guļ viens uz otra, un sporta veidi tik daudz nemaz nav tādi, tieši ar šādu tā izpildījumu, kā Kamaniņu divnieku, tāpēc Šicu vai Kamaniņu divnieku gadījumā jaunais starptautiskās Kamaniņu sporta federācijas prezidents Enārs Fogels varēs Covid protokolā meklēt, teiksim tā, radošumu. Nu labi, ķeramies klāt pie lietām, kas nepāriet. Latvijas basketbola savienība pateikusi ir, ka šogad netiks noteikts labākais basketbolists. Un Raimonds Vējons uzrunā, kas publicēta organizācijas mājaslapā, saka, šogad gada balvas basketbolā netiks piešķirts saraustīto sezonu dēļ nu Johaidī. Tas nav nopietni. Pagaidiet, beidziet. Jūs nepārtraukt vaidat un īdat un pieprasat, lai ļauj jums spēlēt, meklēt iespējas ar skatītājiem, bez skatītājiem burbuļos un ne, un tagad jūs teiksiet, ka čaļi un meitenes nav nopelnījuši, lai starp viņiem izraugās labāko. Mums ir labākie. Hat-trick mierīgi var nosaukt labākos basketbolā ar visu saraustīto sezonu. Piemēram, Elīna Babkina starp dāmām pārliecinoši tāda kluba karjera, kā viņai šobrīd ir izveidojusies. Taiskaitā arī šajā dīvainajā sezonā. Ja, un beigalā atceramies viņu taču arī WNBA, vēl pat savos apcirkņos tā kā, nu, tā kā pieskatīt, tā kā ievilka un tam līdzīgi. Ja. Tāpat jau tās lietas nenotiek. Un starp večiem labākais basketbolists. Dāvis Bertāns NBA aizvad labāko sezonu. Labāko sezonu, nopelna kapitāla līgumu nākotnē. Un jūs sakat, kad sezonā nevar noteikt labāko? Fuj, ļoti nenopietni. Tā nedrīkst darīt. Tā nedrīkst darīt. Nu, tas ir kaut kas līdzīgs tā kā tā FIBA, kas mērkaķojās, jo FIBA mērkaķošanās ar izlasēm ir vienkārši nožēlojama. Un tas arī parādās kaut kādos turnīros, kur ir kvalifikācijas, jo kvalifikācijas kad notiek? Tad, kad vienkārši nevar saprast, kāpēc šajos laikos, kaut kādā nedēļas nogalē, kaut kādi logi, tur turnīrs, nezinu, grupas sabrauc kopā, visi netiek, NBA tur pasaka, čau, tiek Eiropieši stāv pie rātiem, citiem arī nav brīvu laist kaut kādas Eirolīgas spēles, var sakot, nu, ākstīšanās. Līdz ar to devalvējās viss pasākums kopumā, un mēs skatāmies uz rezultātiem, brīnamies, ja, un veču nu, nemērkaķojamies pakaļ. Nu, kāpēc? Nu, kā mēs nevaram noteikt labākos basketbolus? FIBA noteikti nevarēs noteikt labākos basketbolus. Mēs ar saviem gan, ar tiem mums jātiek galā. Kas notiek ar Rīgas Dinamo? Tā ir komanda, kura šobrīd, ja iet skolā, viņiem būtu īpašs pēcstundas saistībā ar to, ko nozīmē uzvara, ko nozīmē gūt vārds un tam līdz. Tur būtu tāds speciāli vingrinājumi. Bet citējot treneri Pēteris Kudri, viņš šaka, kā šogad mēs vai šosezonu komandu spēlē. Viņš šaka, šosezonu spēlējām kombinācijām pilnu hokeju, ar daudziem metieniem pa vārtiem. Bet viņš šaka, rezultāts uz tablo man nav izskaidrams. Pēter, veco zem. Nu, tad tev no trenera ārod jāpārlec uz komentētājas sadaļu. Atceros, kopā mēs pāris sezonas tur paskatījāmies uz Rīgas Dinamo
no arēnas augstumiem un mierīgi atradām gan atbildes, gan norādījām ar pirkstu acī, ja vajadzēja. Tagad tas pats ir jādara, veco zēni. Jo, tici man, tev apkārt ir pietiekami daudz šakaļu, kas tur berzē rokas par tavām neveiksmiem. Un arī viņiem ir mugurā dināmo krekliņu vai cepurītes. Tāpēc tu atrodies interesantā organizācijā. Esi mazliet, teiksim tā, gan radošāks, gan tāds, nu, teiksim, tāds nopietnāks pret to, ko tu šobrīd dari. Saki skaidri, runā skaidru valodu, jo Ulmanis taču pilnīgi noteikti tev var palīdzēt. Savickis taču pilnīgi noteikti tev var palīdzēt. Tev nepalīdzēs Guntars Past, ja, kurš ir padomnieks un kurš gribēja darīt to darbiņu, ko tu tur dari. Un ar visiem leģionāriem tam līdzīgi līgumiem bla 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 naudas plūsmai cits virziens tu to tagad apstāv to upīt bet tieši tāpēc jābūt skaidrai valodai veco zēni tā nedrīkst Baltijas hokejs ļoti dīvaini izklausās un ir Baltijas hokejs bet Latvijas hokeja federācija vienojusies ar Igauņiem un Lešiem ka kopš šīs sezonas būs tā sauktā Baltijas hokeja līga Tas ir kluba turnīrs. Ziniet, nu, tad, kad ieraugu pirmos rezultātus, tad mēs mierīgi varētu rīkot arī Baltijas kamadiņu sporta čempionātu. Tas tas pats. Jā. Bobslejā, skeletonā, Baltijas čempionāts. Kurš uzvarētu, kā jums liekas? Jā. Nu, tā ir atbilde. Diezgan skumji vai diezgan dīvains pasākums. Protams, ka ir forši nosaukt šī turnīra grupas, kas paraiša nozoliņu vārdā, taču vispārējais atkal ir tāds, nu, kā kaut kāds. Ja. Igauņi tā skaitā pie reizes arī parāda latviešiem, ka nu, viņiem rūp, kas notiek ar Covid un viņu vienu no spēlēm. Pateicis, čau, beidzam šo pasākumu, jo te ir riski. Viņi domā par veselību, viņi domā par tām lietām, kas var ietekmēt spēlētāju ne tikai karjeras, bet konkrēti jau pasvītroju – veselību. Latvijas hokeja federācija arī ir izdomājusi paeksperimentēt ar publiskajām attiecībām. Viņi raksta vēstuli. Kam viņi raksta? Ir Baltkrievijā tāds viņu federācijas vadītājs Dmitrijs Baskovs, kurš it kā ir izgājis ielā, it kā ir kāda piekaus. Baltkrievijā tagad ik pa laikam kāds iziet ielā un, ielās un kāds kaut ko kauj. Protestē, ņemās, un tas Baskovs laikam tikai nonācis Lukašenko pusē. Nu, un valda pārliecinošs uzskats no viena gala, ka Baskovs piedalījies kāda cilvēka, nu, teiksim tā, nesmuk rīkojies, jo mēs ar tiem pierādījumi tāpat galā netiksim, kurš tur ko ir redzējis un tamlīdzīgi. Nu, un ko dara mūsu federācija? Nu, veči, nu, kāpēc jums ir jārakst vēstuli Baltkrievijas hokeja federācijai un jāsaka, lūdzu izskaidrojiet mums, vēlamies saprast, kādā veidā jūs, kā mūsi kolēģi, plānojat atjaunot iepriekšējo uzticību un lietišķās attiecības. To raksta Aigars Kalvīts, vēršot uzmanību, nu, ka viņa tas interesē. Nu, tagad iztēlamies, Baskovs saņem vēstuli, ko viņš saka. Es tur neesmu bijis klāt, neko nezinu. Kalvīts saņem atbildi. Aha, nu viss ir skaidrs. Otra versija. Baskovs saka, es tur biju klāt, ja, es tur visu paveicu, izdarīju. Skalvīts saņem atbildi, saka, jā, tas nav labi, tas nav labi. Ko viņš var darīt, nu, ko viņš teiks? Nu, neko jau vairāk. Un trešā versija, viņam neatbildi, vienkārši neatbildi, mēdz neatbildēt cilvēku. Un Kalvīts atkal paiet 2 mēnešus un saka, jā, interesanti, ļoti interesanti. Kāpēc vajag kaut kādas tādas lietas vēstuļu formātā sūtīt kaut kādām federācijām šajā kontekstā, kurā Latvijas hokeja federācija jau sen skrien pakaļ zirgiem? Ne viņi gāja pa priekšu, noraustījās tur no Kariņiem un no visiem pāriem, kas tur teica, ka vajag pret Baltkrievijas sankcijas tamlīdzīgi. Viņi teica, nē, mēs tur tā kā maliņā. Tagad viņiem sāk interesēt šie procesi. Tagad viņi saka tā, mums... Latvijas hokeja federācijai ir svarīgas tādas morālas un ētiskās vērtības, kā godīgums, savstarpējā cieņa, profesionāla ētika un augsta atbildības sajūta. Un vienam pamatvērtībam esot, ko cienām un godājam, ir cilvēka veselība. Ne? Atceramies, tad, kad mūsu puikas izlases sūtīja uz Vāciju, ja, to citu izlašu vietā, tad, kad pārējie teica, mēs koronas dēļ nebrauksim, tad tieši tad Kalvītis teica, mēs domājam par veselību, un mums ir jābrauc uz Vāciju un jāpretojas Covidam. Nu, dīvaini, ja. Un par godīgumu tur es arī vēl varētu citkārt izpausties, bet viņi paši zina,
par ko ir runa. Maradona 60 gados ir aizgājis spēlēt futbolu labākos medību laukos. Interesanti, ka viņš ir pasaules futbola lielākais zaglis. Lielākais zaglis. Bet ņemot vērā to, ka tie vārti slavenie pusfinālā pret Angliju tik gūti ar roku, un joprojām visi sauc viņu par vienu no labākajiem, varbūt pat labāko futbolistu, tas arī parāda, kāda mēroga spēlētājs bija Maradona, jo viņam pat piedevs šo zādzību. Viņš nekad neatjaunojās, viņš nekad neteica, piedodiet Angļi, es nebiju godīgs. Viņš nekad to nedarīja, nekad. Angļi tur cepās un faktiski līdz viņas nāves dienai pat turpināja cepties par to, ka cik negodīgā veidā toreiz Argentīna spēlē. Bet Maradona laukumā bija tik liels, ka šī futbola sabiedrība vai sabiedrība kopumā piedeva viņam arī šo te zādzību. Kā puika viņš no pagalma tā arī nekad netika ārā. Tur viņš darīja lietas, kas, protams, normāliem cilvēkiem vispār nepiestāv. Visa viņa karjera ārpus futbola vai visa viņa dzīve ārpus futbola bija tāda, ka kauns skatīties. Taču to, ko viņš mācīja ar bumbu, tas patiešām priecēja. Ko viņš iepriecināja? Viņš, protams, pasaules futbola līdzjūtējs. Taču tāpat kā visās vidēs arī futbola līdzjūtē ir ļoti interesanti. Maradona Argentīnā ir dieva kārtā. Varbūt tieši tāpēc viņi bērēs vai atvadoties no viņa cilvēku sakaujas. Jūs esat daudz redzējuši gadījumus, ka cilvēks sakaujas bērēs. Vai jūs esat redzējuši daudz selfijas pie morgā pie zārkiem? Arī to Argentīnas futbola līdzjūtējs izpildīja šajās te dīvainajās dienās. Taču kopumā ir aizgājusi futbola leģenda, bet nesauksim viņu par cilvēku, kurš bija paraugs. Nē, viņš izcili rīkojās ar vienu apaļu priekšmetu, un tā ir futbola bumba. Piedāvā OptiBet. Armand, pasaklai skatītājs spiež patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video.